Štābis sažants Ziedonis Lačmēlis, un šajā filmā es jums pastāstīšu par noteikumiem, kas ir jāievēro dabas aizsardzībā Ādažu poligonā. Ziet! Sveiki, Ansargi! Es sveiks! Brīvi! Ziedoņa Ločmeļa pavadoņi stāstā par vides un dabas aizsardzību Ādažu poligonā būs Garkalnes jaunsargi. Viņi arī vēlas uzzināt, kādas vides prasības ir jāievēro armijā. Ierakumu rakšana mācībās notiek bieži, tādēļ būtiski ievērot visas vides aizsardzības prasības. Plānojot mācību norisi, karavīriem jāiepazīstas ar karti, jāizvērtē apstākļi un ierobežojumi mācību vietā. Ir sākušās mācības un karavīri rok ierakumus. Tiek nomērīts attālums līdz tuvākajam kokam un pie darba. Te mēs redzam perfekti, es teiktu, perfekti uztaisītu ierakumu. Ļoti labi var redzēt, kad nav blakus resnu koku, nav cirstas resnas saknes. Kā tiek izmantota sūna, ja? Jūs redzat, šeit ir tāds tā kā paklājs, ja? Respektīvi viņu izritina, un tad, kad mācības beidzās, ierakumu aizroku un sūnas paklāja atpakaļ pāri, un faktiski viņas savu kopā, ja? Un nekas šeit nemainās, nekas netiek bojāts. Tātad ir labums dabai, ir labums karavīram. Neatstāja pēdas, pretinieks jūs neatrod. Tieši tā, un dabai arī vieglāk ir atkopties. Vēl viena būtiska lieta ir, ja ir tāda nepieciešamība, tad mēs necērtam un nedrīkst cirst kokus, kuri diametrā ir esnāk par 12 cm. Ir skaidrs? Tieši tā! Tātad, ko mēs šeit redzam, ka karavīrs maskē savu ekipējumu, respektīvi ķiveri. Izmanto atkal dabā atrodamos materiālus, sūnas, kuras tiek saudzīgi ņemtas, nevis plēstas ar saujām, ja viņš ir izvēlējies, kā mēs redzam, vietu, kur nav mētru. Redzam, ka notiek maza tāda maskēšanās daļa, tas ir tikai ķiveri, bet karavīrs maskē arī savu ekipējumu, maskē transporta līdzekļus, ja, tur tiek jau izmantoti vairāk sintētiskie materiāli. Tieši tā sintētiskie materiāli, kas ir kā maskēšanās tīkli, kas maksimāli pielīdzināti dabai.